kāds ir bijis skrūskrū. Kāds ir numurs? Mani diemas prākstā, man vajag bunkurs. Dāmas un kungi skatītāji, esiet sveicināti Geto TV YouTube kanālā. Nu, gari baigi nerunāsim, mums ir jauns šovs ar nosaukumu Pacel trubu. Šī ir pirmā epizode, ar mani kopā ir Haralds Kārlis. Neviens cits kā. Neviens cits kā Haralds Kārlis, mans vārds ir Lauris Zalāns. Un, nu, mēs esam gatavi izaicināt viens otru uz kādu interesantu uzdevumu. Haralds, tu saprati uzdevumu? Nu, es domāju, ka jā. Respektīvi, uzdevums. Uzdevums ir skaidrs, viens paceļ trubu, mēs iedodam otram, nevis viens paceļ trubu, bet otrs paceļ trubu. Es tev iedodu numuru, kam zvanīt, yeah. Un tev ir jāveido saruna, un es sarunas laikā dodu tev uzdevumus, kas ir rakstīti uz lapas, un tev viņi ir jāiesaist iekšā. Jā. Yeah. Tātad mēs zvanām kādam konkrētam uzņēmumam, vai cilvēkam, vai vienalga kam. Pagaidām mēs nezinām, kam mēs zvanām, mēs viens otram dosim to uzdevumu, kam zvanīt. Un pēc kaut kāda konkrētā piedāvājuma versīsimies. Un paralēli dosim frāzes, kuras jāiesaista būs šajā te sarunā. Jā. Kurš sāka? 1, 2, 3. Ah! Haris būs tas, kurš zvanīs pirmais. O, man jau sausa mute ir. Paldies, ka tu ielēji tēņu. Man trīc rokas. Štulīt, es tev pateikšu, šem tev ir jāzvana. Tātad, tu zvanīsi web dizaineriem ar jautājumu versīsies pie viņiem pēc palīdzības, ka tev vajag izveidot mājaslapu. Un tev vajadzēs šo te mājaslapu izveidot tāpēc, ka tu gribi tirgot intim preces. Aiziet. Dirsā. Sveicināti. Sveiki, labdien. Vai es esmu uzrunījis uz kompāniju, kur taisa mājaslapas? Jā, lūdzu. Jā, man ir tāds jautājums. Mēs te ar čomiem palaidām tādu vienu projektu, un mēs gribam uztaisīt intim preču veikalu, tā kā internetā. Jā, tā kā internetu veikalu, jā? Internetu veikalu, jā. Tas kaut kāda login sistēma, ka vajag profili lietotājiem. Jā, jā, jā. Tur arī varēs komentēt to visu. Tā kā portāls, jā? Jā, nu apmēram, jā. Portāls, tā logins, kāda būs apmaksas sistēma un piegādes sistēma, kāda varētu būt? Tas ir man, es pie jums vēršos tajā jautājumā, kādas vispār iespējas ir. Un vai vispār varbūt jau kaut kādu atlaidīt jau bez mazā iedot, jo budžets nav milzīgs tam visam. Es zinu, ka vienkārši tās lapas dārgas ir. Tas ir skaidrs. Tās lapas ir dārgas tieši, tāpēc ir jāsaprotas jūsu budžets, jo vienmēr arī runājot par apmaksu pieņemsim. Ir varianti, kad sūtās tur reiķins, un tad jūs paši nogādājies uz, pieņemsim, Omnivu, un attiecīgi tas noteikti ir lētākā, tad, kad jau skaidrs reiz aprēķinās iekšā Excel tabula. Jā, nu mums tas viss varētu būt sāpīgi. Mums apmēram šitais budžets ir priekš mājaslaps apmēram 1000 eiro tagad. Mēs vienkārši gribam arī sūtīt e-mails, tā kā, nu, ar precēm, ar akcijām un tādā ziņā. Nu, lai tiem cilvēkiem prieciņš pēc prieciņa ir. Nu jā, tad jums vienkārši vajag taisīt, lai viņš datušīs kaut kāds, lai viņš savāc tos e-pastus, kur viņi saņem tieši reiķinus, aiziet uz e-pastu, attiecīgi pietiksējās viņu dati. Jā. A piegāde, kad es nesaprotu to piegādes? Nu, ja jūs pieņemsim vienkārši to apmaksu sistēmu, liksiet, ka automātiski caur kārti tajā brīdī, kad viņš veiks tirkumu, tātad ir jābūt kādam, kas uzreiz, tā kā, nu, es nezinu, cik jums tās intim preces lielas mazas, vai tur arī kaut kāds lielgabarīts nāk, vai ir viss tikai ļoti maziņi? Nē, nu, ir arī kaltēts vīnogs izmērā apmēram, nu, tādas maziņas un īstenībā lielas arī. Domājam, kārtītē ieliksiet un apnešu pakumā, tā viņš ietaps, bet tajā brīdī, kad būs veikta apmaksa, nu, tas būs tikai pa Latviju vai kaut kur arī uz eiro. Nu, redziet, tur jau sākās joks tāds, kad mēs gribētu noteikti, nu, sāksim noteikti Latvijā un Baltijā, un ja nebūs pilnas bikses, tad uz visu pasauli laidīsim. Nu jā, tad te ir tas, kad jums
uzreiz, nu tad es pieņemsim jūs tagad. Es tagad nospēdīšu pie spēku to vīnogas kauliņu, un es spēdīšu, ka es gribu saņemt, nu nezinu, tur ir Gaunijā. Jā. Un attiecīgi, pirms es saņemu rēķinu, man var veikt apmaksu, kādam ir jāaprēķina, cik man maksās piegādes. Jā, pieņemsim, man draudzenai biznes ir tieši preču pārvadāšana, viņa varētu arī pieslēgties tomēr, ne? Principā. Protams, jā, viņam tas ir vien... vairāk. Cilvēks mēdz vienkārši, nu tās, ja tā atkal alūksnē meitene tagad sūtīs, viņi, protams, gribēs izvēlēties to, kas viņai ir tuvāk mājām, lai viņi nebrauc uz kaut kādu. Es jums uzreiz varu pateikt priekšā, ka mums Inters Busulis ar mums nedaudz arī tā kā sadarbosies. Nu, ne jau tā kā reklāmas seja, bet viņš tā kā laidīs to visu tālāk. Tā kā varbūt arī jums kaut kāda reklāmiņa no tā varētu būt. Nu, tieši no interneta lapas, tā kā. Nu, labi, es sapratu, mums tad ir jā... Nē, nu, nē, te nav. Es jums saku, ja mēs nomazinām kaut kādas pozīcijas par šo var runāt, bet, nu, tur, protams, ir jāatnāk klātienē. Mēs vēl sagatavot jautājumus. Jā, nu, es sapratu. Jebkurā gadījumā mēs, mums tas uzņēmums, viņš būs uz Lienas ielas, un tur arī, principā, visu šitā šeptes arī vispieprasītākās ir, tā kā... Tur var arī, tā kā, jau braukt pakaļ, ja? Nu, jā, uz vietas arī varēs saņemt, jā. Nu, jā, tas jau ļoti labi. Nu, respektīvi, iespējams ir, te mēs jāsaliek savu pusi, un tad iespējams, ka sazinamies vēlreiz. Jā, visu labu. Ej! Pirmais ir... Ej, tu nos, bet tu ļoti labi iesaistīši tos tev visus vārdus. Nu, Hari, pirmais zvans ir veikts, ej, tu nos. Jā, labi, ka tev meita nebija. Kā tu pats jūties sarunā? Es domāju, ka daudz vieglāk par šādu tevi tieši bija runāt ar meiteni. Bet bija viens brīdis, man liekas, kaut kur sākumā zvana, kur... Man liekas, ka es sāku smieties jau, bet kaut kā apslāpējās tomēr. Tā kā, jā, bija riktīgi. Man liekas, ka es uztraucos vairāk par tevi tajā momentā, kad tu runāji. Un mutē sals, es lai... Čāpsti, nu bļa. Čāpsti. Es runāju lauzs čāpsti. Nu, okei, tagad man būs jāzuna. Kāds ir numurs? Sinti? Kā tu? Čau, Lauri. Ko te dari? Gaida autobusu vēl tālu riktīgi līdz pieturē, kad gribas mājās. Tak lec virsū, es te aizvedīšu. Nu, nē. Nu, nopietni, kā virsū, reku? Tieši jau. Nu, jā, nu, davai. Nu, jā. Es te aizvedīšu. Sēdīgs, turies pie manas. Ziet. Esam klāt. Tā, paldies, Lauri, kā atvedi. Es tagad gaidīšu transportu. Nav par ko. Varbūt es drīkstu ar tevi pagaidīt. Tu gribi? Jā. Labi. Nāc. Paldies. Sinti, zini? Tu esi ļoti forša meitene. Katru reizi, kad es tevi satieku, man vēderā sāk lidot frī kartupelīši. Es mutē sajūtu burgera garšu. Es sāku saost tikai svaigu vistas nagetiņu smaržu caur savu degunu. Man pietrūkst vēl tikai kūciņas, lai manas garšu kārpiņas lidot. Lauri, tu domā to pašu, ko es? Laikam jā. Es tā arī gribu ēst. Geto pietura – īstā vieta, kur sasildīt meitenes sirdi un vēderu. Aiziet, klāja vaļā. Tā, pirmkārt, uzdevums daudz vieglāks nekā man. Tev būs jāzvan uz vaksācijas salonu. Oho, jā. Daudz vieglāks, okei. Okay. Un būs par šādām tādām lietiņām jāizrunā, bet es tev... laika gaitā došu par to, par ko tev būs jārunāt. Tā kā, principā, sāks sarunu, es vilkšu pirmo lapā. Ā, okei, okay, tātad man kaut kādu konkrētu vietu, ko man vaksēt vajag? To tu man dosi, ja? Oh! Tātad vaksēšanas salons. Vaksēšanas salons. Ej, tu tirs.
Alks, lūdzu. Sveiki. Sveiki. Vai es esmu sazvanījis vaksācijas salonu? Jā, jūs varat pieteikties uz vaksāciju. Aha. Jā. Es zvanu visiem numuriem tagad pēc kārtas. Kur jūs tieši atradoties? Man te iedeva draugs tūs numuros. Mums ir divas vietas, tā kā. Viena ir, kas ir Artilērijas ielā, otrs ir Trās ielā. Vienkārši tur katrā strādā dažādos laikos meistari. Ai jūs artilērijas vietu izvēlējāties, tāpēc, ka jums arī kaut kāda sava artilērija tam visam, ja? Tā kā. Jā. Aha, okay, jā. Okay. Jā. Un vīrieši vispār bieži nāk pie jums? Jā. Okay, tā un vaksē jā. Absolūti jebko, ja? Tātad, nu, es varu runāt par visādām tēmām ar jums. Nu, es pati nevaksēju, jūs būs jārunāt konkrēti ar meiteni, jūs tur sīkāk vēlaties, bet jūs varat caur mani pierakstīties. Okay, man vienkārši nāk dzimene, ja, un man meitenei vajadzētu, tā kā, nu, es gribētu uztaisīt viņai full body to vaksāciju, lai viņai tāds pārsteigums mazliet ir, jo, nu, es tāds ikdienā diezgan melniem matiem, gan matiem, teiksim, uz muguras visur un tā. Jā. Nu, ir bijuši visādi, visu kaut ko tur var sarunāt, tas ir vairāk kā skaidrs. Nu, tur ir iespējas visādas, tā kā, yeah, tā kā okay, mierīgi. Okay. Un ja nu man vajag arī, nu, ka es meitenei gribu to full body arī vaksāciju uztaisīt, tā viņa varētu nākt ar mani kopā vai mums atsevišķi jāpiesaistās? Tad nav vienlaicīgi tie meistari divi uz vietas. Tad cik ir meistari vispār? Otra. Cik ir meistari vispār? Nu, mums ir kopā tās, kas var gan dāmām, gan vīriešiem, mums ir trīs. Man... Bet tajā pašā laikā katra vienkārši citos laikos strādā. Mm. Varētu man, varbūt jums ir iespēja tā, ka man vaksē manī vīrietis, jo es negribētu, nu, tā, ka sieviete vaksē, un tas, nu, ka es viņai parādu arī, kas man tur darās, un tad draudzene varbūt vēl dusmīgi paliks. Nu, nav tāda opcija. Ā, tad tikai sievietes, ja? Jā, bet tur tāpat, tur, cik zināms, tur viss mierīgi palaišos vīrieši, un ir bijuši tā, ka tā tiešām abi divi viens pēc otra arī to izdara, jā. Tā kā viss kārtībā tur tā kā līdz šim ir bijis, nav bijis pārskatu. Nu, lielīties nevajadzētu, tā kā, nu. Nu jā. Jā. Okay. Un... Tad kā darām, tad jūs vēl apdomājaties, ja? Nu, kādas cenas man vajadzētu painteresēties vispār tam visam pasākumam? Tā. Tūlīt, mm-hmm. Tātad, es jums vienkārši varu pateikt par atsevišķām pozīcijām, jā. Kas ir. Jā, ķekarus arī, ja jūs paķertu, tad kāda cena būtu? Tad pa vīriešiem tieši runājot. Jā. Tātad, bikīni ir 30 eiro, pēc tam kājas pilnā garumā ir no 20 eiro, tad ir rokas pilnā garumā ir 15 eiro. Pleci un citas ķermeņa daļas ir no 5 līdz 10. Ciklopam jūs teicāt? Kā lūdzu? Ciklop? Citām ķermeņa daļām. Citām ķermeņa daļām, okay. Ciklopu nav ierēķināts šeit. Ciklopu neesat ierēķināts šeit? Nē. Un, protams, te ir pa atsvišķi, te ir vēl vēders, krūtis, mugura, padrusi, daļums. Nu, te ir, es nezinu, varbūt nobildēt un jums aizsūtīt vienkārši tās cenas. Es varbūt tā rērtāk, jo te ir labs sarakstiņš. Jā, matiņu garums, nu, tā kā nav svarīgs tur. Tādā ziņā. Nu, viņam ir jābūt ataugušam. Cik centimetru vai? Jā, centimetros varbūt. Jā, centimetru ir vajadzētu kaut ko. Aja vairāk? Jā. Man ir aptuveni pusotras. Nu, tad viskārtībā. Galvenais, lai nav mazāk. Okay, jā, okay, labi. Tas svarīgākais ir. Jā. Nu, jūs tikai tur sargieties tādā ziņā, jo lai es jūsu artilēriju, teiksim, neaizsūtu aizsaulē, teiksim tā. Nav bijis līdz šim vēl šāds precedents, tā kā es domāju, ka tiks galā, viss kārtībā. Mm-hmm. Jā. Okay, tā varbūt man, nezinu, atstāt savu vārdu, uzvārdu, telefonu jūs jau noteikti piefiksēt, vai man vajag? Jā, tātad, bet jūs arī tagad reiz pierakstaties? Nu... Ja man vienkārši es nosūtītu to cenrādi. Nu, es nezinu, ja jums kaut ko tas maina, mani sauc Jānis Batliks. Un man vienkārši es varu piefiksēt šeit jūsu telefonu numurā, saglabāšu jūsu vārdu un nezinu. Mhm. Ok, labi. Skaidrs. Jā, paldies jums milzīgs. Cerināt. Veiksmi darbā. Jā. Viss labiņu. Jā, cerīt, tā. Oh!
Ej, tu noši! Yes! Fetīrs! Viņai pašai... Nē, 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 mēs ar ciklāpu neteicu. Vē, vēš, tas bija labs. Nu, kā bija? Gaidīji? Vispār nē. Nu, bļīn, man labi atkal, ka meitene pacēla. Īstenībā vaksācijas tajos salonās, man liekas, tikai meiķis strādē. Tāpēc, nu būtu dīvaini, ja Džeks. Bet šis bija labs, reāli labs. Man vēl joprojām rokas trīc. Bet viņai pašai smieklīgi arī nekās, tas ir labs. Nu, lūk, pirmo pacelt rubu sēriju mēs esam nofilmējuši. Milzīgs paldies, ka noskatījāties. Paldies, Harald, ka pievienojies man šajā te uzdevumā. Ja tev patika, mēs mauksim arī turpmāk. Nē, tas jau nav atkarīgs, vai man patika. Nu, tev patika? Man patika. Jā. Bet vai aiz kameras? Cerams, arī skatītājiem patika. Noteikti abonējiet, subscribe-ojiet Geto TV YouTube kanālu, jo šeit mēs drīzumā laižam kaut ko ļoti jaudīgu, ieskaitot arī šo. Un jā, mums ir arī TikToks izveidojies Geto Games. Jā, geto.games. TikToks. Tā, ka piesakojiet arī tur, bet nu jā, galvenais sekojiet līdzi visiem notikumiem mums YouTube un pārējos sociālajos tīklos. Paldies vēlreiz, Harald, un tiekamies uz nākošās sērijas filmēšanu vēlreiz. Hei! Paldies! Dirsen.